Pēc Baltkrievu žurnālistu noskaidrotā galvenais kravu plūsmas maršruts ir no Grīvas stacijas Latvijā pa dzelzceļu līdz Oršas stacijai Baltkrievijā. Citkārt, kā galamērķis norādīts kādas Centrālāzijas valstis, bet galu galā kravas nonāk Krievijā pie sankcijām pakļautiem bagātniekiem. Jāreiknās, ka pa dzelzceļu automašīnas tiek piegādātas Centrālāzijas valstīm – Kazahstānai, Kirgistānai. Un, protams, kā jūs jau noteikti zinat arī no iepriekšējām intervijām, risks, ka sankcijas tiek apietas preci nogādājot uz kādu no Centrālāzijas valstīm, kur faktiski varbūt viņa galva mērķi nenonāk, ir joprojām ļoti augsts. Tas ir Eiropas sankciju lēmums. Tajās pastāv izņēmumi šobrīd, tas nebija Latvijas dēļ. Mēs uzskatījām, ka ir jāizliedz arī šie, ir luksus preču. Atsevišķi izņēmumi, tā kā to ierobežot, mēs to noteikti liksim priekšā nākamajā sankciju paketē. Saskaņā ar Baltkrievu pētījumu, luksus auto sūtītājs un ekspedītors ir Latvijā reģistrēts SIA Alpic Cargo. Uzņēmuma valdes locekle Juliana Kacena to atzīst. Tieši uz Baltkrieviju mēs sūtījām, jā. Un kur viņas tālāk nonāk šīs automašīnas? Baltkrievijā, tur, kur saņēmais viņus saņem, tur ir nogadātas. Vai jūs pati esat droši, ka tur visi legāli, ka tā nav daļa no sankciju apiešanas? Nu, mēs strādājam ar saņēmējiem, viņi mums sūta dokumentus, kā es varu saprast, vai apiet. Bet visiem dokumentiem izskatās, ka visi ir ok, un nekas tur nekādu sankcijas neapiet. Pēc Baltkrievu žurnālistu aplēsēm jūnijā un jūlijā caur Latviju un Baltkrieviju uz Krieviju nogādāti vismaz 18 vagoni ar luksus automašīnām, kuru kopējā vērtība varētu pārsniegt 18 miljonus ASV dolāru. Ģirds Zvirbulis, Dinija Jemeļjānova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.